Šajā nedēļā mēs vairāk pievēršamies veselības nozarei aktuālajām, taču līdzās problēmu jautājumiem, piemēram, kā bērnu traumatisms vai reto slimību ārstniecības plānu kavēšanās, ir arī temāti, kas raisa lepnumu par mūsu speciālistu darba profesionalitāti un atzinību pasaulē. To apliecina augsta līmeņa forumi, konferences un pieredzes apmaiņa, pavarot plašākas iespējas speciālistiem pilnveidot zināšanas un padarīt pacientu ārstēšanu efektīvāku. Viens no tādiem Baltijas urologu kongress risināsies rīt un parīt Rīgā. Jā, un šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Rīgas Austrumu slimnīcas uroloģijas un onkoloģiskās uroloģijas klīnikas vadītāju, Rīgas Stradiņu universitātes profesoru Vilni Lietuvieti. Labrīt. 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 Baltijas urologu lielākā un nozīmīgākā igadējā tikšanās jau 8. reizi šogad, kā saprot, tā notiek, cik novērtēts un gaidīts, ar kādu svaru, kā jūs teikt, nozarē ir šis notikums. Šis notikums noteikti ir ar lielu svaru, jo katru gadu lokālajā reģionā Baltijā mēs varam tikties un pārnāt aktualitātes. Un šodien tas notiek laikā, kurā, paldies Dievam, ir samazinājis Covid, un ziņu virsrakstos pirmā rinda nav tikai par Covid, bet ir arī citas aktualitātes, kā bērnu traumatismas, kā es redzēju šorīt, un arī onkoloģija, protams. Un tas notiek arī laikā, kurā mums ir Latvijā jāvies onkoloģijas attīstība. Tāpat arī Eiropas Savienība. Eiropas Savienības valstīs ir pasludinājusi vēža apkarošanas plānu, cancer beating plan, kur katrai valstī ir savu pienākumu un atbildības. Un šo atbildību ietveros arī Baltijā tāds pašs notiek. Un mēģis apkarot biežākās slimības, kas ir ar onkoloģiju, un uroloģija tas ir priekšredz ar vēzis, ir prostatas vēzis, kas ir paralēli krūtis dzirdera vēžus, vēzim, zarnu un kuņģa vēzim, respektīvi attīstās skrīninga programmas, tiek aicināti cilvēki ar mērķi atklāt šo slimības agrākās stadijās, vēl ar vienmēr runājam, jo ārstējoties vēlienās stadijās, protams, es ļoti slikti, ka cilvēkiem ir šīs vēlienās stadijas, kas saizina dzīves ilgumu. Te pašā laikā arī jāsaprot, kādas ir tās lielās izmaksas, jo mēs visi vēlamies ārstēties ar jauniem medikamentiem, jaunām tehnoloģijām un ilgāk un labāk dzīvot, bet tas atstāja neapšaubām lielas iespējas uz budžetu, valsts budžetu un izmaksām. Sakiet, lūdzu, kāda vispār ir pat labāk situācija Latvijā ar uroloģiskām saslimšanām un vai pamatā mums ir jārunā tieši par onkoloģiju, uroloģijas ziņām? Jā, paldies par jautājumu. Noteikti jārunā, jo mēs vērojam pēdējos 30 gados, ka ir būtiski pieaudzis vīriešu dzīves ilgums. Un tie apmēram ir 10 gadi pret to laiku, kad mēs vēl dzīvojām Padomju Savienībā. Taču mēs tajā pašā laikā redzam, ka mēs atpaliekam no pārējām Eiropas valstīm ar vidēji pa 9 gadiem dzīvības ziņā. Un šis aspekts noteikti ļoti, ļoti svarīgs ir. Un ir paredzams, ka pieaugs šīs onkoloģiskās slimības, jo šīs ir slimības, kuras pieaug novecojoties cilvēkiem. Un tad būs liels izaicinājums, ko ar to visu darīt, kā to visu mēģināt ārstēt un kādām būtu jābūt stratēģijām. Un šodien tad mēs vērojam tieši šo te slimību ziņā jaunas ārstēšanas un diagnostikas stratēģijas. Tās ir tās tēmas, ko mēs arī runāsim šī Baltijas Lieku kongresā. Un konkrēti šodien arī mums ir šo kongresu saistīts arī lokāli mūsu slimnīcā ir darbnīca, ir workshops tieši par jaunām inovatīvām ārstēšanas metodēm, kā augstas intensitātes fokusētu ultraskaņu, kas ir inovatīva metode. Mēs koncentrēsimies, un koncentrēsimies tieši uz tēmu, kas saucās slimības progresija pēc iepriekšējas neveiksmīgas apstarošanas, respektīvi cilvēkiem, vīriešiem, kam ir veikta apstarošana, bet atjaunojas slimība, ir nepieciešams arī turpināt ārstēšanos. Līdz šim tā bija vienkārši hormonāla ārstēšana, ja saucamā medikamentu ar kastrāciju. Taču tā ir izteikts blaknes, tās ir izteikts izmaksas, un mums jāmeklē jaunas metodes, kā šo ārstēšanos turpināt ar minimāli invazīvām metodēm, kas saglabā gan dzīves kvalitāti, gan arī sniegtu vēlamo rezultātu. Kas ir tā fokālā terapija? Jūs pieminējāt, respektīvi, kā tā īsti darbojas, un vai mēs esam savā ziņā arī līderi šajā, vai mums ir no citiem, ko mācīties? Vai mēs varam kādu pamācīt šajā jomā? Kā to tātad fokālā terapija ir jauns ārstēšanas stratēģija, kas ietver sevi ne tikai uroloģijā šo ārstēšanas principu, bet arī pie krūtis dziedzera, pie nieraudzējiem. Ja agrāk
pie audzē izņēma visu orgānu, piemēram, nieru, gadījumā izņēma visu nieri vai pie krozes dziedzera. Manā jaunībā visām sievietēm veica dziedzera noņemšanu jeb ablāciju. Tad šodien mēs saprotam, ka ir nepieciešams un arī iespējams ir ārstēt daudz precīzāk, lokālāk, saglabājot dzīves kvalitāti un konkrēto orgānu. Tehnoloģija, piemēram, ja audzējs ir 1 kubikcentimetrs, bet dziedzējs ir 50 kubikcentimetri, tad nav jēgas, mūsuprāt, izārstēt visu orgānu izņemt, bet ārstēt tikai šo 1 kubikcentimetru. Respektīvi, nu, tas salīdzams varētu būt ar moderniem ieročiem kara apstākļos, haimarsiem, par ko mēs bieži vien šeit dzirdam un runājam, kad jaunāka tehnoloģija dod precīzāku, ieteikt mūsu konkrēto punktu, savukārt blakus audi, blakus lietas paliek neskartas, un tādā veidā konkrēti cilvēkam saglabājas dzīves kvalitāte ievērojami labāk nekā līdz šim. Runājot par dažādiem ar veselību saistītiem tematiem, mums atkal un atkal ir jārunā par to, ka nu, Latvijā mēs neesam ļoti apzinīgi pret savu veselību. Liela daļa iedzīvotāji, diemžēl, to ārsti redz savā ikdienā. Ko jūs redzat savā ikdienā? Cik apzinīgi ir vīrieši rūpējoties par sevi? Es tikko uzskatījos jūsu sižot iepriekšējo par tām galvas ķiverēm velobraucējiem. Tā ir pašā laikā citās valstīs mēs vērojam, ka katram velobraucējam ir tā ķivere, un tikai dažiem nav. Mums ir pretēji, dažiem ir, pārsvarā vairumam nav. Un manuprāt, arī tā situācija samērā līdzīga ir pret veselību daudziem cilvēkiem. Statistika mēs patiesi ikdienā redzam, viņas oficiāls nav, taču šeit vienmēr nekad nevar runāt par maz, vienmēr par maz tikai par daudz, un nekad nebūs par daudz, to vajag runāt, un kamēr cilvēkiem tas varbūt būs pieņemami. Pavisam īsi, kas ir svarīgākais, kas nu, runājot tieši par šīm uro-onkoloģiskajām saslimšanām, par to prevenciju, kas jāņem vērā vīriešiem? Tātad galvenais atcerēties to, ka šodien mēs varam piedāvāt šo slimību skrīningu, agrīnu diagnostiku. Atliek tikai vēlēties pie ārsta atnākt, apmeklēt ģimenes ārstu, apmeklēt speciālistu un pajautāt un pašam uzrunāties, kad vecums 45 vai 50 plus ir tas vecums, kad būtu jāpadomā par savu veselību vai viņā kaut kas nenotiek. Jo nav svarīgi saprast to, ka man nekas nekārt, es jūtos labi, bet saprast to, ka ir pagājuši, zinām, 10 gadus un varbūt kaut kas tomēr jau notiek, ko tu vienkārši nezini. Tas būtu ieteicams pēc jūsu minētā vecuma regulāri neatkarīgi no kādām sūdzībām vai pazīmēm. Šīs apskates, tehniskās apskates veikt. Jā, noteikti būtu vajadzīgs tieši šīs tehniskās apskates, un arī šīs tehnisko apskatu princips būtībā sabiedrībā ir nedaudz jau aizgājis, ja tā var teikt pēdiņās. Līdzīgi kā katrs vīrietis automobīlu aizved uz tehnisko apskatu, arī sevi būtu jāveic tehniska apskata, un lai justos droši un pārliecināts. Jo, ja jau tik ļoti rūpējas par savu auto, nu kāpēc par sevi neparūpēties, yep. Vai ne? Paldies par sarunu šorīt, un lai daudz vērtīgu atziņu un panākumu arī šajā kongresā. Paldies. Lūk, tik tālu. Veselības temats viens no. Vēl šajā pusstundā atgriezīsimies pie citiem rakursiem.